Latvijas Banka izlaiž šķīvi formā veidotu 5 eiro sudraba kolekcijas monētu – Baltars porcelāns. Monēta veltīta vienai no Latvijas kultūras kanona krāšņākajām vērtībām – porcelāna un fajāns trauku apglaznošanas darbnīcas Baltars vērienīgajam sniegumam 20. Gadsimta 20. Gados. Baltars izveidi virzīja izcilā latviešu mākslinieka Romana Sutas ideja radīt modernismu laikmetam atbilstošu nacionālu lietišķo mākslu. Pēc tur strādājošie mākslinieki bija manas vecmāmiņas un vectēva mākslinieka draugi, konkrēti Romanas Suta un Šurička Biļcova. Tas bija tā kā arī nedaudz veltījums, es gribēju respektēt Romāna Sutas veikumu milzīgo. Man arī likās, ka viņš personīgi man šķiet visveiksmīgākais no Baltars māksliniekiem. Mākslinieca Frančiska Kirke monētas dizainā izmantojusi Romāna Sutas 1927. Gadā veidoto kompozīciju Šķīvim deja, kas glabājas dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Man likās, ka Romāna Sutas šķīvis atbilda ideāli, jo pirmkārt, viņš ir ļoti lakonisks, otrkārt, viņam ir apļa kompozīcija. Tomēr it kā man likās, ka uz tik maza formātiņa vajag būt ļoti skaidrai tai formai, krāsai, plus latviskā tematika, plus krāsas nedaudz atgādinošas, teiksim, Latvijas karoga krāsas. Un principā man likās, ka vislabākais variants ir atrisināt to monētu kā mazu šķīvi. Monētas grafiskā dizaina izstrāde aizņēma gandrīz gadu, visu laiku pilnveidojot sākotnējo dizainu. Jo viņš principā kļuva lakoniskāks un lakoniskāks un lakoniskāks, kas man arī pašai patīk, jo nu, tas jau smuka, ka viņš tāds vienkārši arī tā otra puse, nu, tā kā šķīvītim. Mēs ieguvām šeit ar Baltars logo, zīme, kas ir svarīga Baltars šķīviem, vispār visai produkcijai vienmēr ir bijis šis trīstūrīts. Ja? Monēta kalta Lietuvas monētu kaltuvē. Tas maksimālā tirāža – 5000 eksemplāru. Monēta kolekcionāriem un sabiedrībai atgādinās par darbnīcas Baltars izcilajiem sasniegumiem Latvijas un Eiropas mākslā.